Jā, bija cilvēki, kas teica, o, tev jau noteikti ļoti viegli, jo tu visu zini. Mīļā, man bija ļoti grūti, jo es visu zinu. Un kad es tā iekšēji jautāju, Dievs, kāpēc man tas tā ir, jo šī grūtniecība tiešām bija izaicinājuma pilna, es sapratu, ka visticamāk, ka tas man ir dots tādēļ, lai es iegūtu vēl lielāku empātiju kā ārsts pret tām pacientēm, kuras jūtas līdzīgi. Man ļoti sāp, man ļoti rūp tas, cik daudz sievietes Latvijā ir piedzīvojuši seksuālu vardarbību un tas, kāpēc tam viņas dziedē savu ķermeni. Ja mēs nonākam pie tā mūsu kodola, sastopam šo mīlestību un iemācamies, kā tas ir būt klātesošam un radīt šo drošo vidi ģimenē, tas ir viss. Esiet sveicināti, jūs skatāties raidījumu Māmiņas sarunas ar Gunda Grozi. Šodien pie manis īpašs viesis, ārste ginekoloģe, arī digitālā satura veidotāja, trīs meitu mamma Katrīna Puriņa-Liberta. Čau, mīļā! Sveika! Un nenoliekšu, ka mēs esam pazīstams jau vairākus gadus. Tu biji arī kā tāds zināmā veidā vēstnesis manai pirmajai māmiņu grāmatai. Mamma zinas labāk, toreiz atceros, kā tu prezentācijā skaistus vārdus teica uzrunā, un citā reizē, ka esam tikušās citās epizodēs, un mums ir bijuši daudz dažādas atklātas arī sarunas. Un šodien es tev gribu sveikt ar tavu džemiņu, tavu trešo meitiņu, mīļu sveicu. Paldies, paldies. Tik brīnišķīgi izskaties, un es tev gribu pajautāt, kā tu jūties? Šitas ir tāds liels jautājums, jo uz to gribas atbildēt patiesi, jo, protams, ka mēs esam pieraduši arī pie small talkiem un kā te viet, kā te jūties, atbildēt labi, viss ir forši un ir tālāk. Bet tā kā tu esi man uzaicinājis visu interviju, es domāju, ka tu negaidi atbildi, viss ir forši, mēs neceļamies augšā un nedodamies savās gaitās, bet tu esi gatavi ieklausīties manā atbildē un man pašai ir bijis ļoti, man pašai katru dienu ir jānoformulē, kā es jūtos, tāpēc kā iet vēl joprojām mans tā sauktais 4. Trimestris, džemiņie tikai pēc kāda laicina būs 3 mēneši, un tas 4. Trimestris ir ļoti, ļoti emocionāls, un tāpēc tā paša jūta un manas sajūtas un to, kā man iet, tas mainās dienas ietveros augšā lejā, tā kā tāds roller coasters, un bet globāli, neskatoties to, ka varbūt ir tāda pārlieku liela emocionalitāte un tāda liekas ievainojamība, ka tu esi tāds ar staigā ar tādiem atvērtiem nervgaļiem, vēl joprojām kā bija šī grūtniecības laikā. Jā, kad neskatoties uz to, es esmu ļoti mierīga un ļoti sazemēta. Un saki, tu taču tik daudz ko pārzini no visas tās ginekoloģijas, taču tev tā ir ikdiena, un kad tu pati nonāci otrā pusē, kā tev bija pašai būt kā grūtniecei ar visām tavām zināšanām, vai tas tev deva mieru, vai tieši otrādāk? Tas tev darīja vēl trauksmaināk nekā tādu vidējo topošo māmiņu. Kā jau es dalījos savos sociālos tīklos par to, ka džemiņas gaidība laiks nebija rožlapiņām kaisīts, jo man bija arī savi veselības izaicinājumi un fiziskā ziņā es jutos ļoti, ļoti slikti, jo man sākumā bija diezgan smaga toksikoze un pēc tam pārējie visi simptomi, kas ir atrodami grāmatā par grūtniecību. Un ņemot vērā to, ka šī pašsajūta fiziskā man nebija spīdoša, tas, protams, bija ļoti liels izaicinājums. Un arī psiholoģiski ņemot vērā, ka tu zini, kas ar tevi notiek, kādas varbūt komplikācijas tam, kas ar tevi notiek. Tas noteikti ir bijis daudz lielāks izaicinājums, un jā, bija cilvēki, kas teica, o, tev jau noteikti ir ļoti viegli, jo tu visu zini. Mīļā, man bija ļoti grūti, jo es visu zinu.
un noņem to cepuri, to profesionāļu cepuri, kā saka, bija ārkārtīgi grūti, jo tu eji arī ikdienā pie savām grūtniecēm, tu eji pie pacientēm, es tomēr strādāju arī Latvijas lielākajā slimnīcā Gaiļazars, arī tur ir ļoti lieli izaicinājumi, tur ir komplikācijas, un kā tu saproti, jā, privātpraksē varbūt atnāk pie manī vesela grūtniece, un mēs varam baudīt mūsu sarunu, un es varu būt tādām pozitīvām emocijām piepildīt, bet tomēr stacionālā cilvēka un sievietes nāk ar komplikācijām, problēmām, un tāpēc saglabāt tādu iekšējo mieru šajās situācijās dažbrīd, nu, tas bija liels pārbaudījums, pirmkārt, tu jūties diezgan slikti, otrām kārtām vēl emocionāli tev viss šūpojās, jo spoguļojās visa tā tava ikdiena, bet, nu, te man ir jāsaka ārkārtīgi liels paldies un pateicība maniem kolēģiem, jo es jutos ārkārtīgi atbalstīta. Nu, kur nu vēl, ja ne ginekoloģijas nodaļā un šajā ginekologa vidē, jo tiešām mani kolēģi mani ārkārtīgi atbalstīja, un ja bija pēkšņi kaut kā ritīgi slikti, tad pielika pie sistēmas un sapilināja mani, nu, tiešām tad, kad bija kaut kādas grūtas dienas, un tad jau beigās kaut kādos mirkļos man nācās arī paņemt slimības lapu, jo bija tiešām fiziski izaicinoša grūtniecība. Un, kā es tagad saku, man ir bijuši trīs pilnīgi dažādas grūtniecības, trīs pilnīgi dažādas dzemdības un trīs pilnīgi dažādi pēcdzemdību periodi. Esmu pieredzes bagāta, un kad es, nu, tā iekšēji jautāju, kāpēc man tas tā ir, nu, jo šī grūtniecība tiešām bija izaicinājuma pilna. Es sapratu, ka visticamāk tas man ir dots tādēļ, lai es iegūtu vēl lielāku empātiju kā ārsts pret tām pacientēm, kuras jūtas līdzīgi, jo mums ir jāsaprot, ka ne visas grūtniecības ir tikai vienīgi baudpilnas. Sievietes saskarās ar izaicinājumiem, ar to, ka viņas jūtas slikti, to, ka viņām sāp kaut kas visu laiku, vai ir grūti, vai ir kādi, nezinu, spiedienu problēmas, vai, nu, citas veselības problēmas, un tas ir pārbaudījums gan viņai pašai, un tas ir, protams, arī liels spiediens no sabiedrības, jo sabiedrība mums uzliek tādu pienākumu, nu, kā tu šie stāvokli, tad ir jābauda, tev taču ir jāsmaida, tev taču ir jāmirgo no tā visa, bet īstenībā dažreiz tu saproti, ka, nu, tev tā pašajot ir tik slikta, ka vienīgais, ko tu, nu, knap aizēji līdz tultē, nu, tas ir stāsts par mani, par to smago toksikozi, kāda man bija. Un kad ir iedomājies, saproti, ir izmēģināts viss, bet nekas nepalīdz. Un tad tu tur guli un saproti, ka tu vairs nevar izdarīt visu to, ko tu varēji izdarīt. Un tā tālāk. Nu jā, tas spiediens ir liels, un tas ir liels izaicinājums, un es tam izgāju cauri, un tagad esmu laimīga, ka tas ir beidzies, un kad es beidzot varu savu bērniņu turēt rokās. Un šajā pusē ir daudz, daudz labāk. Bērnu piedzimšana katrā ģimenē ienes liels pārmaiņas, bet mammas man piekritīs, ka tas ir ļoti svarīgi saglabāt savu aktīvo dzīvesveidu arī pēc bērniņa piedzimšanas. Bet kā to reāli izdarīt? Kā būt aizvien enerģiskai, priecīgai un aktīvai mammai? Par to pastāstīs aktīva dzīvesveida piekritēja, vēstnese un arī mamma Monta Prieda. Man sauc Monta, man ir 30 gadi. Un es esmu mamma gandrīz divgadniecei. Viņa ir gads un 9 mēneši. Tas ir piedzīvojums. Sauksim to tā. Bet arī pirms meitas man patika doties piedzīvojumus. Principā tā bija visa mana dzīve, kad es izlēmu aiziet prom no 8-5 darba. Un es dzīvoju traki un brīvi uz rūpēm un spontāni. Un man tā ļoti patika. Tagad, protams, tas viss ir formās mazliet pamainījies, jo vienkārši ir atbildības sajūta un arī ļoti liela mīlestība. Bet to savu būtību
nu, tā īsti jau nevar apslāpēt, un ja tas pirmais gads ar meitiņu bija, protams, tādā miera režīmā, tad tagad jau es jūtu, ka man atgriežas gan tas spars, gan tā enerģija arvien vairāk, un arvien vairāk gribas realizēties arī ārpus mammas lomas, un un tad mūsu meitai, ir, jo tēvs arī ir tāds pats, un tad mūsu meitai vien par laimi vai par bēdām ir jātur līdzi tam mūsu ritmam un arī tai kārē pēc piedzīvojumiem. Tad, kad Jasmīnai bija viens mēnesīts, un sākumā viņa gan nebija lielā ratos gulētāja līdz pēc 6 mēnešiem, tad mēs izmantojām Bisei Fergusu, un tas burtiski man atgrieza atpakaļ mans rokas, atgrieza atpakaļ vispār iespēja kaut kur aiziet ārpus mājām, un tad, kad viņa pēkšu 6 mēnešos, es domāju, ka viņa tomēr gulēs ratos, un tad jau arī varēja sēdināt ratos, mēs nonācām pie šiem TFK ratiem, kas ir sporta rati. Pirmie rati man bija tāda vairāk pilsētas variants, un es sapratu, ka ar to mūsu dzīves stilu mums vajag kaut ko bišķiņu jaudīgāku, jo mēs nestaigājāmies pa pilsētu tik ļoti, mēs dzīvojam ļoti tuvu mežam. Man ir arī 3 suņi, kuri arī pieprasto savu laiku un piepūlu. Viņi ir jāved pastaigās, un ja to pastaigu var, piemēram, apvienot vēl ar bērnu dienrus, nu manā skatījumā tas tā kā džekpotu vinnēt. Es uzskatu, ka šie TFK rati ar 3 ritiņiem, kuri ir ļoti lieli, viņi izbraukā, nu, viņi ir izbraukājuši mums pilnīgi visas meža takas, un viņiem nekas nav noticis, un viņi ir ļoti viegli vadāmi, un viņiem ir arī piepūšamās riepas, tas ir kā ritenim, kad viņiem arī tā amortizācija ir pavisam cita, nekā tas ir ar mazajiem cietējiem ritenīšiem. Un ir tāds uzskats, kad ar 3 riteņiem, nu, kad viņi apgāzīsies, tie rati, ka viņi ir nestabili un nedroši, bet patiesībā tieši ar 3 riteņiem visvieglāk var izbraukt pa visādām saknēm, un es ļoti ētu tos ratus arī var pacelt uz tā priekšējā riteņa, un ar priekšējo riteni izmanievrēt pa jebkurieni. Man liekas, ka mūsu dzīves stilam viņi ir ļoti, ļoti atbilstoši, un patiesībā šoziem es domāju, ka viņi daudzām Rīgas mamām arī noderētu, jo manuprāt, mans meža taks dažbrīd ir vieglāk izbraucams nekā Rīgas nenotīrītās ietves. Protams, ir nepieciešams arī silts guļamais, bez tā ziemā nu nekādiski, un svarīgi ir, ka viņš arī ir ne tikai silts, bet ka viņš ir no dabīgiem materiāliem, kas ir elpojoši materiāli, jo bērns nedrīkst ne tikai nosalt, bet viņš nedrīkst arī pārkarstajā guļamaisā. Un mums ir 3 dažādi Voxy guļamais, 2, kas ir ziemai. Konkrēti šis ratos ir Voxy Urban, un šos Voxy maisus es lieku ne tikai ratos, bet viens man ir vasaras variants autosēdeklītī mašīnā, un ļoti bieži mēs braucam arī ar ragaviņām, tad es viņu ielieku arī ragaviņās, un arī ar suņiem ar kamanām braucot viņu var ielikt šajā Voxy guļamaisā, un Adventure variantam pat ir tādas rāvēs slēdzies, ka rociņas var izlikt cauri, un tad viņa ir tādā kā pieaugušo cilvēku tādā guļamaisā, nevis kā bēbītes tā dievīstīt, un viņa var brīvi kustēties. Manuprāt, tā Voxy guļamais ir pareizā izvēle kā ziemā, tā vasarā, tā citos gadu laikos. Jā, un es pati ļoti labi zinu, kāds ir, kad tu sēdi mājās un ir silts un ārā ir augsts, un tev nekur negribas doties, un lai arī es esmu ļoti aktīva, var teikt, katru dienu, es zinu, cik grūti ir saņemties, jo man arī tā ir, kad man arī katru reizi ir grūti iziet ārā un grūti aiziet to treniņu, aiziet pastaigā, bet es vienmēr mēģinu atcerēties to sajūtu, kas ir pat ne tikai pēc tās aktivitātes, bet jau tās aktivitātes laikā, kad ok, ir īstenībā ļoti forši, es esmu ārais kustos, es esmu izdarījis kaut ko sev. Un kas vēl ir svarīgi, kad, man liekas, īpaši jaunām mamām nekādā veidā nevajag koncentrēties uz vizuālo izskatu, uz fiziskajiem parametriem, jo tie absolūti nav svarīgi vispār tuvākos gadus, kad tas bērniņš ir piedzimis, jebkura fiziskā aktivitāte primāri viņai būtu jābūt par to, kā tu jūties. Un tas ir viss svarīgākais trenējoties, kā tu jūties, ka tu jūties spēcīgāks, ka tu jūties patiesībā arī laimīgāks, jo fiziskā aktivitāte tevi stiprina tikai fiziski, bet viņa tevi uzlādē emocionāli. Un man liekas, tas ir tas, uz ko mamām vajadzētu vairāk koncentrēties.
ļoti kvalitatīvus bērnu ratus, siltos bērnu guļammaisus un citas svarīgas preces, kas atvieglo jauno vecāku ikdienu, atradīsiet livaka.lv. Mēs šeit Lindenholma kvartāla dzīvoklī vienmēr runājam tādas ļoti atklātas sarunas ar māmām, un man tev gribas arī jautāt tādā ziņā, ja tu skaties no sociālajiem tīkliem, kāda to redz to realitāti, un kāda tā realitāte pavarās tavā darba ikdienā. Tās taču ir divas dažādas pilnīgi pretējas. Jo reizēm skatoties visu laiku tās pozitīvās grūtnieču fotosesijas, ja es nebūtu grūtniec, nekad bijusi motos, ka man dzīvē tieši to vajag, jo man tad es būšu laimīgi, jo man viss būs tieši tik priecīgi. Un tas jau nav slikti, bet varbūt tas veido to priekšstatu, un kad tev notiek tā realitāte, tad tev liekas, ka tu esi viena tāda. Un tad, kad tu esi savā gaļazerā, un tu redzi tās reālās situācijas, ar kurām tu ikdienu saskaries, tad saproti, tā ir pilnīgi cita realitāte. Un tās tagad divas dažādas realitātes, jā. Kāda ir tev secinājumi par to, ko mammas ierauk topošās mammas, un ar ko viņām bieži nākas saskarties tajā savā realitātē? Nu, es tev pilnīgi piekrītu, ka tās ir divas dažādas pasaules, kurās ļauts man ir ieskatīties, un, protams, man ikdiena, kas paiet medicīnas sfērā, tomēr ir man lielāka realitāte nekā tas, ko es ieraugu sociālos tīklos, bet es tev nenoliekšu, ka tad, kad es esmu kā mamma, arī mani ļoti iespaido tas, ko es redzu internetā. Visus, man liekas, ka iespaido. Nu, jā, un kā es te nesen dalījos arī kādā no saviem storijiem, ka tajā mirklī, ka man pirmajā adventē nebija fotosesija ar ūtainām pidžamām, man visu ģimeni, manīs radās trauksmi, jo man liekas, skatos, visiem taču ir. Ko es esmu palaidus garām, ka man nav, ka man laikam vajadzēja ieplānot, ja, to. Un tas ir tāds, es parasti gan neesmu bijis tas cilvēks, kas iet ļoti līdz masai, bet tomēr kaut kādā veidā es sapratu, ka man tāds pinš iešaujas tā, kaut kas man nav kārtībā, ka man nav tāds fotosesija, kas ir visiem, vai kad es tagad esmu sliktāk mamma vai sliktāk influencers. Jā, kaut kā es sev pieķēru pie tādas domas, kaut vai šādā vienā lietiņā, ka visiem ir fotosesijas un vai arī man vajag. Nu, lūk, un bet tad, nu, tā parunājoties ar sevi, es tā domāju, nu, varbūt man tomēr nevajag to fotosesiju, bet man vajag vienkārši foršas dienas pavadīt kopā ar savu ģimeni, neparādot to visam internetam, ja? Bet atgriežoties pie jautājuma, ko tu man uzdevi par to priekšstatu, kas varētu kā sieviete, nu, tiešām var rast šo priekšstatu gan par rūtniecības laiku, gan vispār. Es domāju, ka tas ir milzīgs spiediens vispār sievietē par debko, jo mūsdienās arī, ja tu izvēlēs nebūt mamma, tev ir jāatbilst kaut kādiem citiem priekšstatiem, varbūt, nezinu, jārāpjās tur pa karjeras kāpnēm. Tajā pašā laikā, kad tu izvēlēs būt gan jaudīgi karjerā, gan kā laba mamma, tev ir jāaudzina bērns, it kā tu nestrādātu, bet tev jāstrādā ir tā, it kā tev nebūtu bērni. Kaut kur es šo citātu esmu lasījusi, bet tas ļoti dziļi rezonē manī, ka šis sociālais spiediens un arī internets spiediens uz mums ir tik milzīgs, ka mums ir jāatbilst daudz dažādām lomām, un mums ir jāatbilst arī perfektām katrai šajā lomā, bet lai to patiešām realizētu, nu, tad tā ir neiespējamā misija. Un mēs it kā dzenamies pēc tā, bet saprotot, ka tās ir neizpildāmas gaidas un vēlmes, mēs sākam sevi šaustīt, sākam sevi dzīt kompleksos, kļūstam arvien nelaimīgāk, un kāds arī kaut kur bija rakstīts, ka šī ir paaudze, nelaimīga paaudze laimīgām bildītēm Instagramā.
Un es īstenībā tam ļoti piekrītu, jo mēs tik ļoti dzenamies pēc apliecinājuma, lai būtu labi visā šajās lomās, ka pazaudējamies, sevi graužam un kļūstam arvien nelaimīgāki. Vientuļāki. Un, protams, arī vientuļāki. Tāpēc, jā, brīžiem gribas vienkārši atslēgt telefonu un iet dzīvot mežā, lai tu varētu atgriezties pie sākotnējās sevis un visa tā, kas patiesībā esi tu pats. Nav noslēpums, ka sievietes, kuras gaida bērniņu, domā arī par to, kā ķermenis izskatīsies pēc dzemdībām. Vai man patiks tā sieviete, kuru es redzēšu spogulī? Nereti mēdz būt arī neapmierinātība. Pat tik liela neapmierinātība, ka negribās nemaz uz sevi skatīties. Un tad ir labi zināt, kādas iespējas piedāvā plastikas ķirurģija. Par šiem jautājumiem es runāšu šodien ar plastikas ķirurgu Ansi Ķīli. Sakiet, lūdzu, kas ir mūsu pašu rokās un kas savukārt ir tās situācijas, kad patiešām ir jāvēršās pie speciālisti, ir vēlme uzlabot savu vizuālo izskatu un tieši konkrēti krūtis vai vēderu? Pirmkārt, ja runājam par šo te posmu, kas ir grūtniecība un īsi pēc grūtniecības, tad, manuprāt, divas pašas galvenās lietas ir mīlēt sevi un savu ķermeni un neaizmirst par viņu. Protams, rūpēties par bērniņu un dot viņam to, kas viņam ir visvairāk tajā laikā vajadzīgs. Un šīs te abas lietas sevi ietver pirmkārt rūpes par savu režīmu, mācēt atpūsties, cik nu tas ir iespējams, izgulēties, gādāt par uzturu, gādāt par adekvātu šķidrumu uzņemšanu un arī gādāt par savas ādas kvalitāti. Attiecīgi mēģinam nostiprināt savu ķermeni. Tas ir tas, kas palīdzēs viņam arī šajos te pārmaiņu brīžos, kad svars pieaug, kad krūšu apjoms pieaug, kad viņš samazinās. Pacientiem, kurus uztrauc krūšu izskats un kas vēlētos kādas izmaiņas, pirmais solis noteikti ir konsultācija pie plastikas ķirurga. Šī konsultācija ir paredzēta pirmkārt, lai pacienti uzzinātu par korekcijas iespējām, otrkārt, lai ārsts arī veiktu izmeklējumus, veiktu mērījumus un arī saprastu, kas ir šis te apjoms, kas konkrētam pacientam ir tas, kas dos vislabāko rezultātu. Tas brīdis, kad mēs varam samērā precīzi pateikt, vai ir nepieciešams ķirurģiskas manipulācijas, lai izmainītu izskatu, ir apmēram 3 mēneši pēc grūtniecības, tad, kad svars ir sācis stabilizēties, tad mēs redzam plus mīnus, kas notiek. Un, ja runājam tieši par ķirurģiju, tad pašas operācijas noteikti iesakam veikt neatrāk kā 6 mēnešus pēc zīdīšanas pārtraukšanas. Tas ir laiciņš, kad krūtis būs atgūšās, kad viņas būs tajā tilpumā, kāds visdrīzāk saglabāsies uz atlikušo laiku, un tas arī laiks, kad ir droši veikt ķirurģiju no gan rezultātu prognozējumības viedokļa, gan arī no infekciju drošības viedokļa. Katrai no manipulācijām ir specifiska pati šī operācija un arī pēcoperācijas periods. Jārēķinās, ka viens mēnesis ir jāiztiek bez lielām fiziskām slodzēm, viens mēnesis ir jāiztiek bez iešanas pirtī, bez sporta zāles, bez pastiprinātas svīšanas. Respektīvi, tas ir laiciņš, kur ir jāļauj organismam atjaunoties. Un vai mēs varam jau pilnīgi droši prognozēt, kāds būs rezultāts pēc operācijas? Medicīnā frāzi pilnīgi droši, protams, mēs nelietojam, bet mums ir ļoti liela iespēja prognozēt ticamus prognozējamos rezultātus. Tāpēc, ka pirmkārt mums ir pašu pieredze, otrkārt mums ir visas pasaules pieredze, mēs zinām katra veida komplikācijas procentuālo varbūtību ar katru izvēlēto operācijas tehniku. Protams, tāpēc arī mēs ar pacientiem pirms operācijas runājam, mēs rādam gan izvēlētās operācijas tehnikas pamatotību tieši viņu ķermenim, gan arī mēs varam sniegt priekšstatu ar līdzīgu klīnisko gadījumu pirms un pēc operāciju rezultātu fotogrāfijām, lai pacientam ir skaidrs, uz ko viņš iet. Runājot par vēderu plastiku, kādēļ šī operācija ir tik populāra un pieprasīta tieši sievietēm pēc dzemdībām? Es teiktu, ka ir divas lielās pacientu grupas, kurām ir iemesls domāt par vēdera plastikas operāciju. Tie ir pacienti, kam ir bijušas lielas svara izmaiņas, un tas ir pacients pēc grūtniecībām. Un tas, kas šīs te abas pacientu grupas vieno, ir tas, ka kaut kādā dzīves posmā ir vēders bijis ļoti liels, āda ir izstiepusies, un brīdī, kad šis
vēdera apvidus apjoms ir samazinājies, āda vienkārši nespēja savilkties līdz iepriekšējiem apjomam un veidojās šī ādas pārkara. Un vai var domāt, ka pēc šīs operācijas veikšu vēdera plastiku un tad man vēders būs ideāls? Tas ir tas, uz ko, protams, mēs tiecamies. Protams, mums ir jāapzinās, ka ir pacienti, kuru ādas kvalitāte vai kuru blaku slimības ierobežo to. Un, protams, mums jāapzinās, ka mums būs pilnīgi divi dažādi stāsti pacientam, kam liekās ādas apjoms ir, piemēram, 10 cm un liekais tauku daudzums ir tur 100 vai 150 grami, un cits stāsts būs cilvēkam, kam mums ir pusmetrs liekās ādas, kas varbūt ir nometis tur 40 vai 50 kg. Un šie estētiskie rezultāti arī līdz ar to mazliet atšķirsies. Bet tāpēc ir svarīga šī pirmsoperācijas konsultācija, kuras laikā mēs varam prognozēt griezienu apjomus un mēs varam arī prognozēt, kāds būs šis rezultāts. Kas, manuprāt, ir vissvarīgākais, ir saprast, ka konkrētais ķirurgs ir īstais priekš konkrētā pacienta, lai ir apusēja šī uzticība vienam otram un arī lai šī sadarbība iet līdzīgi kā sporta spēlēs komandā, ka mēs nevis esam sāncenši vai pircējs pārdevējs, bet mēs esam komandas biedri, kas abi izdara maksimālo, lai sasniegtu šo rezultātu. Plastikas ķirurģijas klīnika jau vairāk nekā 30 gadus ieņem stabilu vietu plastikas ķirurģijas un estētiskās medicīnas nozarē. Klīnikā strādā tikai ar jaunākajām tehnoloģijām, un katram pacientam tiek nodrošināta individuāla pieeja un lieliska aprūpe. Plastikas ķirurģijas klīnikā veic visa veida sejas, krūšu un ķermeņa plastiskās operācijas, kā arī kosmētiskās injekcijas. Klīnikas pieredzējušie ķirurgi būs lieliski sabiedrotie ceļā uz skaistumu un veselību. Plastikas ķirurģijas klīnika atrodas pašā Rīgas centrā, Baznīcas ielā 31. Un tu ar savu ģimeni izvēlējies, droši vien savu apsvērumu dēļ, nedalīties ar savām grūtniecības bildēm pirms bērniņa piedzimšanas. Kādi bija tavi apsvērumi, ja tu vari padalīties? Jā, apsvērumi bija daudzi. Pirmkārt, viens ārkārtīgi praktisks apsvērums bija tas, ka man patiešām bija tik izaicinājuma pilna grūtniecība, kad manī vairs nebija resursu, lai ar to dalītos. Man bija diezgan liels izaicinājums pašai, un kaut vai tās manas mazās šūniņas ģimenes ietvaros ar to tikt galā ar savu pašsajūtu, ar to, kā es jūtos, ar to dalīšanos, kā es vispār jūtos. Kā es sapratu, ka man vienkārši nav resursi dalīties ar vēl kādu. Un tas bija viens tāds praktisks apsvērums. Un es domāju, ka otrs svarīgs apsvērums, ka tas bija mans un vīra lēmums, ka šis bērniņš bija tik ilgi gaidīts mūsu attiecībās un šajā laikā, ka mums šķita, ka tas ir tāds brīnums, ka tā ir tik milzīga laime un ka tas ir kaut kas tik nenormāli intīms, kas ar mums abiem notiek un kas ar mūsu ģimeni notiek. Un ka tas ir kaut kas tik absolūti svēts, ka mums šo svētumu gribas turēt sev klāt. Un tad, kad mēs jutīsim, tad mēs ar to dalīsimies. Man tu draudzene Greita Peida, tu viņu noteikti arī zini, man visu grūtnieci visu laiku prasīja, nu kā, kačiņ, tiešām tu nedalīsies, nu kā, tu tiešām domā, ka tu nosargāsi, tu tiešām, es saku, nu, un es visu grūtniecības laiku viņa teica, nu, man šobrīd sajūt, ka jā, un viņa saka, nu, bet kad tu dalīsies un tā, un, nu, kad bija kaut kādi jautājumi, kad es dalīšu un tā, un es saku, nu, tā, kad mēs jutīsim, arī tā, ka piedzim džēmiņu, vispār nebija sajūta, ka gribās dalīties, bet, nu, tad es sapratu, nu, ka būs jocīgi, ja cilvēki redzēs manu zīles ar ratiņiem un kaut kādi Rīgi jau sāks runāt. Un tad mēs tā ļoti akurāti vīra dzimšanas dienā, ar citu 2. novembrī, mēs padalījāmies ar šo priecīgo vēsti. Bet, jā, es arvien vairāk saprotu, gadiem ejot,
ka pašas svētākās, pašas intīmākās lietas gribas paturēt pie sevis, jo šajā laikmetā, kad tu par otru zini dažreiz kaut ko vairāk nekā par savu labāko draugu, jo vienkārši tu ieeji Instagramā un redzi, ko viņš ēd, ko viņš dzēr, ar ko viņš guļ un tā tālāk, ko viņš pārdzīvo vai par ko viņš runā ar saviem draugiem, kas notiek, ka šajā laikmetā, kur principā privātās dzīves robežas ir izšķīdušas, man šķiet kaut ko tik intīmu, kā tas bija mums, pasargāt sev tuvu klāt un turēt sev tuvu klāt. Tā ir īstenībā baigā ekskluzivitāte. Un, ka tas ir kaut kas vienreizējs un ka tas ir kaut kas īpašs novilkt tās savas privātās dzīves robežas un nedalīties ar to, bet turēt sev to klāt un man ārkārtīgi liels prieks, ka tas izdevās un es vispār esmu tāds cilvēks, kas ļoti skatās tās robežas, ka no vienas puses es esmu ļoti atklāta, tu zini, kad man arī patīk runāt par daudz atklātām un tādām varbūt neētām tēmām, bet tajā pašā laikā, ka runa ir par kaut ko tik svētu kā bērniņš, kā mans ilgi gaidītais bērniņš, man to gribēs turēt cieši sev klāt. Tā. Paldies, ka padalījies ar šo. Esmu dzirdējusi, ka vecmāte saka, ka vienmēr tāpat ir tā sajūta, ka bērniņš atnāk kā brīnums. Tas ir brīnums. Neskatoties uz to, ka tā ir tava darba diena, ikdiena, un tu tik daudz ko zini par visu kaut ko, ar ko tas ir saistīts, bet tāpat ir brīnums sajūta. Kā tev ir? Tu arī esi saistīta ar visām šīm ginekoloģijas, grūtniecības, dzemdību lietām, un ka tev pašai piedzimst un citus bērniņus, ka tu redzi, kā viņi nāk šajā pasaulē. Kāda tev ir vispār tā filozofiskā sajūta? Kā bērniņi atnāk? Ļoti liels jautājums, par kuru es domāju īstenībā katru reizi, kad es esmu darbā, jo par laimi es pati vēl neesmu pazaudējusi to sajūtu, ka dzemdības, bērniņa piedzimšana, bērniņa gaidīšana, bērniņa ienākšana ir milzīgs brīnums. Un neskatoties to, ka tas ir viens darbs, neskatoties to, ka varbūt tev šķiet, ka tā ir rutīna, tā nevar būt rutīna. Brīnums un dzīvības rašanās nevar būt rutīna. Tāpat kā man ir jāsalīdzina ar tādu lielu lietu, kā cilvēka aiziešana, tāpat arī cilvēka atnākšana. Tas nevar būt kaut kas pašsaprotams, pie tā nevar pierast. Un tajā ir kaut kas liels un netverams, un brīžiem arī nenoformulējams. Tāpēc es ceru, ka es savā dzīvē nemaz nesajūtīšu, ko nozīmē rutīna, man darba rutīna, ka es pierodu pie, teiksim, dzemdībām un pierodu pie tā, ka bērniņš ienāk šajā pasaulē, jo tas ir milzīgs brīnums, tas ir kaut kas vienreizējs un it kā katru reizi viens un tas pats, katru reizi man ir jāprūpē, teiksim, grūtniece un jābūt klāt dzemdībās, un pēc tam nāk pacients arī pie manīm, bet man tomēr šķiet visu laiku, ka grūtniece ir kaut kas svēts, un ka dzemdības ir kaut kas svēts notikums, un tā arī es to formulēju. Es nebeidzu brīnīties par to, es nebeidzu pateikties par to, ka man ir tā iespēja būt šajā svētumā tik daudz blakus, un kā es esmu arī kādreiz saviem tuviniekiem teikusi, ka man ir tāda sajūta, ka tajā mirklī, ka tu esi klāt bērniņa piedzimšanā, neskaties to, kas tu esi tajā dzemdībās, vai tu esi blakus kā draudzene, vai kā vecmāte, vai kā ārsts, vai kā dūla, vai tie paši partneri, visa tā komanda, kas tur ir
kas tur ir dzemdību zālē, man ir tāda sajūta, ka Dievs no augšienes tajā mirklī ir pavēris tā tādu no debesīm, nu, tas mūžības no tās svētuma ir pavēris tā tādu lūku un tajā mirklī nolaižās visi iespējamie sargeņģeļi apkārt un tāds milzīgs svētums un enerģija un skaistums. Un tāpēc es nepazaudēju to mirkļa burvību un protams, arī nepazaudēju savu profesionalitāti, bet vienmēr ar tādu pietāti pret šo momentu. Tas ir kaut kas ļoti īpašs un ļoti liels, un man tev nav definīcija. Mēs te varētu medicīniski, protams, par to visu runāt, no kurienes rodas bērns, bet man tomēr šķiet, ka tas ir... Es saprotu, ka tas nebija par to. Jā, jā tas ir tomēr kaut kas ārpus mums, ko mēs nevaram nokontrolēt. Un interesanti arī, ka medicīna iet uz priekšu. Tik daudz, ko mēs varam atrisināt un palīdzēt un stimulēt un veidot. Bet paliek arī tas noslēpums un izdodas un ir, kur neizdodas. Tev kā ārstē šobrīd jautāju. Tev arī tas kaut kur, kaut kādā ziņā ir kā noslēpums? Protams. Bet tas ir... Es meklēju vienmēr atbildes sākot par to, kas ir dzīves jēga un kāpēc mēs piedzimstam, kāpēc mēs nomirstam. Un es esmu atdūrusies uz to, ka tikpat ļoti neskaidri, nezināmi un mistiski ir tā minūte, kas tiek ieplānota, ieprogrammēta, kad mums būtu jāaiziet, tikpat mistiski ir ieprogrammēta tā minūte, kad mums ir jāpiedzimst. Un tikpat liels, neskaidrs brīnums ir tas moments, kad tad tās divas šūnas savienosies un kad no viņām radīsies pilntiesīgs un pilnvērtīgs cilvēks. Un tas ir milzīgs brīnums, jo visi tie notikumi, ko pēta ģenētika, šī medicīnas nozara, kas, teiksim, notiek tajā mirklī, ka šīs šūnas veidojās. Nu, man tas vēl joprojām ir, neskatoties to, ka es tā kā medicīniski zinu definīcijas, man tas liekas ārkārtīgi liels brīnums, kā tā pasaule to visu izskaidro un kā notiek, es skatos uz savām meitām, liekas, kā tas ir radies. Un es tik kā teorētiski zinu, bet skatos. Un brīnos. Tev bija ieraksts sociālajos tīklos par to, ka ir sajūta, ka Džemmiņa ir bijusi vienmēr ar jums. Un arī tas ir brīnums, kā šis bērniņš integrējās ģimenē, vai ne? Viņam atrodās vieta, un viņš jau ir viens no. Tur nav vajadzīgs tas iepazīšanās periods. Kāds bija jums tas sākums? Kā viņi ienāca, kā viņi integrējās un kā ir šobrīd šī mūžības sajūta, ka viņi vienmēr ir bijusi ar jums? Jā, bet tas ir kaut kas maģisks, kas ir bijis man ar katru bērniņu. Es vairs neatceros dzīvi pirms bērniem. Es zinu ar prātu, ka tā ir bijusi, bet man liekas, ka manas meitas ir bijušas man vienmēr kaut kur kā sargeņģeļi vai es nezinu kādā matērijā, bet ir tāda sajūta, ka viņas vienmēr man ir bijuši blakus un tā ir ļoti interesanta sajūta. Un tagad es Džemiņu arī skatos, man liekas, tas ir tik pašsaprotami, ka viņa mums ir. Nestoties to, kā mēs viņu gaidījām, kā mēs viņu aicinājām būt mūsu pulkā, kā meitenes ļoti gaidīja, ka būs brālīts vai māsiņa. Un arī aicinājas mūsu ģimenē, un tagad viņi ir, un tas liekas tik dabiski, un tas ir, man tā liekas, tik brīnišķīgi. Bet es esmu dzirdējusi, ka daudz mammas tā jūtās ar saviem bērniem, ka ir tāds sajūta, ka viņš ir bijis klātesošs tev vienmēr. Tava pirmā meita tev piedzima ļoti agri. Cik tev bija gadi tur?
Es paliku stāvoklī, kad man bija 20. Jā, un faktiski var teikt, ka tu izaugi ar savām meitām, tava pieaugšana ir caur viņām, un tev teikt, ka tu esi spēcīga sieviete, tas būtu pateikt, ka tu esi arī spēcīga viņu dēļ, vai ne? Viennozīmīgi, viennozīmīgi. Tur vispār nebija variantu, jau no starta pozīcijas, un tikai tas spēks vienmēr ir nācis klāt. It kā varētu šķist, ka tik jaunai mammai tas ir grūti, protams, tu visvairāk varētu par to pastāstīt, cik tas ir grūti. Bet tepat laikā arī nāk klāt, arī varbūt teikt tāda dieva svētība, dieva spēks par to, lai to visu izturētu. Kā tu atceries to laiku, kad tu sāki savus mammas soļus pirmos? Un kā tev šobrīd sajūtas to atskatoties? Jo tomēr tev nebija varianti, tev vajadzēja izturēt. Un tur tas sākums bija tāds... Izaicināja pilns gan praktiski, gan emocionāli un tā tālāk un tā tālāk. Bet paskatāmies, kur tu esi šodien ar visu savu ārstes grādu un trīs meitām. Un uz tevi var skatīties un iedusmoties, kā viena sieviete spēj to visu tikt galā. Kas mums nenogalina, padar mūs stiprāks, tā es vienmēr es domājusi. Zini kā, man šķiet, tas atbildu šo jautājumu un meklējam vēl pirmsākumos, pirms es kļuvu par mammu, jo es nāku no ārkārtīgi spēcīgas sieviešu ģimenes. Man ir milzīga aizmugure. Man ir ārkārtīgi stipra mamma, kurai arī dzīve nav bijusi rožadārs un tikai vienīgi veiksmes stāsts. Viņa ir ļoti stipra sieviete, tikus cauri ļoti, ļoti smagiem pārbaudījumiem savā dzīvē. Un tad man ir vecmāmiņa, un arī viņa ir piedzīvojusi ļoti, ļoti smagus laikus. Otra vecmāmiņa no tēta puses, tiemžēl jau ir mūžībā, bet arī viņu. Es visu savu bērnību redzēju kā ārkārtīgi stipru sievieti, tāpēc man blakus ļoti, ļoti tu vienmēr ir bijuši ārkārtīgi stipras sievietes ar diezgan pārbaudījumiem pilnu mūžu. Un vai tu man ir bijuši varianti, ja kaut kas tāds ir blakus. Tāpēc arī es savu dzīves stāstu ar to, ka es ārkārtīgi tādā trauslā vecumā, kas es pusaudži, agrīni pusaudži gadi pazaudēju tēvu, viņu noslapkavoja. Caur to, ka arī mani bulijoja skolā un caur to, ka kādas varbūt veidojās manas pirmās attiecības un caur to, kā es meklēju ceļu uz medicīnu un caur visu šo, caur tiem pārbaudījumiem, kas ir bijuši man, ko es esmu redzējusi, kas ir bijis arī mani ģimenē, mani mammai un vecacākiem. Caur to es esmu audzējusi savu izturību, savu spēku. Un tad jau, ka piedzim Beatrise, tad jauni pārbaudījumi, tad bija šovs, tad bija visi komentāri, viss tas ārprāts, ka mēs gāju cauri, gan skaistais, gan sāpīgais. Ar vienmēr cakot, dzīve man vienkārši ir devusi pārbaudījumus, es esmu augusi, un meitas man ir bijušas līdzās, un... Es esmu vienmēr sapratusi, kad es nedrīkstu padoties viņu dēļ, bet es nemaz neesmu tāds cilvēks, kas viegli padodās. Manī ir spīts, kas ir mana labā un man sliktā īpašība, kas virz uz priekšu, kas dažreiz mani arī ļoti
saievaino un tā, bet jā, tā kā tajā mirklī, ka tev ir bērni, tu nedrīkst padoties, man tā šķiet. Tu kādā komentārā man teici, ka tā tik no malas šķiet, ka visi baigi viegli. Īstenībā jau tās tā nav. Un varbūt no, uz tevi skatoties no malas šķiet, nu jā, nu viņai viss tā skaisti. Skaisti sanācis, jā. Bet nu, tas ceļš, ka tu veido pati sevi kā sievieti no tām pašas apakšas, jā, ka tev ir tie mazie bērni. Nu, es domāju, ka tev baigi daudz bija tās vienošanās ar sevi. Absolūti, absolūti, un es visu laiku nesaprotu, man visu laiku ir tāda cīņa ar citiem un sabiedrību par to, ka daļ manas āriens, daļ tā, ka es esmu smaidīga, es esmu atvērta, es esmu draudzīga, cilvēkiem ir šis tas priekšstats, oh, nu viņi tādi viegli, viņi viegli izdodās viss tā veiksmīgi, un protams, es taču arī nu, sociālajos tīklos nečīkstu visu laiku un nedalos visu laiku par to, cik reiz dienā es raudu, cik kāda ir man pārdzīvojumi un visu laiku es nelieku to sāpīgo un kaut kādas savas neveiksmes. Un tāpēc, protams, kad var rasties priekšstats, kad es tikai esmu smaidīga, kad es tikai labi izskatos, un principā man viss tikai iekrīt klēpī, sākot ar naudu, panākumiem un izglītību. Un veiksmīgu ģimenes dzīvi, ja? Bet, un jā, un daudziem šķiet, ka man viss iekrīt rokās, bet tā gluži nav. Es gan esmu nu, ļoti daudzās intervijās bijusi atklāta un stāstījusi, kad arī man ir mans pudu sāls, ko es esmu apēdusi, un okeāns asar, ko, kas ir izraudāts, ko es tā kā nenesu uz āru, bet viegli man nekas šajā dzīvē nav nācis. Tas ir darījis tikai mani stiprāku, nu jā, un es ļoti ceru, ka ja es esmu bijusi vismaz vienam cilvēkam piemērs, kā nepadoties, kā iet uz priekšu, kā mēģināt apvienot ģimenes dzīvi, mācības, ģimenes dzīvi, karjeru, tad tas man ir liels pagodinājums. Tas, ko es tevi apbrīnoju, kā tu spēji arī savienot tādas dažādās sfēras, ka, piemēram, tu esi ļoti pie tautas, piemēram, tajā pašā Gaiļezerā, kur tu sastopies ar visdažādākajiem cilvēkiem. Tāpat laikā tu esi operā, tāpat laikā tu esi starp sabiedrības dāmām, un tu visur esi organiski šajās lomās. Tas, ko nezinu par tevi tik daudz, kāda tu esi, kad tu esi ar to tautu, kad pie tevis nonāk tās sievietes, kuras nu, tu varbūt tā nesatikt, kuras nebūtu varbūt tavs draudzenes un... Bet viņa arī ir sieviete, un tu esi tā kā sieviešu advokāts. Tu esi par viņu iestājies. Un kāda ir tā aina, ko tu ieraugi šajās Gaiļezera savās darba dienās? Un ne tikai darba dienās, bet arī naktīs. Es domāju, jums būtu ļoti interesanti, kā ieraudzīt mani, kāda es izskatos naktīs. Bet tur tev ir pilnīga taisnība. Es esmu ārkārtīgi dažāda. Un es... Pati brīnos par to amplitūdu, jo darbā tu nekad man ieraudzīs šādu. Un man šeit es esmu ļoti, ļoti vienkārša, brīžiem zemāk par zāli. Man ir tiešām tāda sajūta, tāpēc ka tajā mirklī, ka tu strādā ar dažādu sabiedrības slāņu cilvēkiem, gan kolektīvā, gan ar pacientiem, es mēģinu ar viņiem runāt viņu valodā. Tur nav vietas, tur aiz augstprātībai, iedomībai, vai tagad es, tāpēc, kad es esmu tavs ārsts, tagad es tur kaut kādu tur būšu, ja tur no augšu skatīšos. Man īstenībā vienmēr ir bijis interesanti iepazīt šos dažādos cilvēkus, šīs dažādās vides, un tas ir ļoti labs arī reality checks,
es nezinu, kā to latviski iztulkot, bet, nu, kad, tad, kad es pietuvinos realitātei, cik dažādās sabiedrībās mēs dzīvojam, cik dažādi ir cilvēki šajā pasaulē, un tas man ir radījis to, ka es esmu īstībā, man tāks ļoti, ļoti pieņemoša. Man kādi draugi, varbūt to es pamanīju, ka man ļoti patīk svinēt savus dzimšanas dienas uz vārdienas, un draugi, kas atnāk pie manas ciemos, ir vienmēr teikuši, ka viņi apbrīno manu spēju savākt vienā telpā tik dažādas cilvēks, bet visi jūtās tik labi viens ar otru. Un, nu, pat tiešām, nu, tur ir dažādi, teiksim, visi, nu, visi man tuvākie draugi, viņi ir bieži vien savā starpā nepazīstami, nu, es viņus tikai iepazīstinu, bet tur ir ārsti, tur ir reklāmisti, tur ir dažādi nozari pārstāvi, bet viņi ļoti, ļoti organiski kaut kā saplūst kopā un ārkārtīgi dažādi. Tāds baigais miksls. Un es esmu sapratusi, ka man šeit tas ir tāpēc, ka es esmu ārkārtīgi pieņemoša pret šo te dažādu. Un to man ir savukārt iemācījusi mana darba vide, un man tas ārkārtīgi īstenībā patīk iepazīt tos cilvēkus, cik viņi būtu dažādi, un visu laiku tā kā iziet laukā no tā sava rāmīša, kurā mēs īstenībā, un to, no savu tā burbulīša, kurā mēs īstenībā ļoti bieži uzturamies, un tad mums dažreiz rodās konflikti vai nesaprašanās, jo mums liekas, nu kā, tur tas komentētājs nesaprot mani, ja, vai nu kā tur tā sieviete uz ielas nesaprot mani, vai kā tur, lai cits cilvēks nesaprot mani, bet tas ir, tas bieži vien rodas, tāpēc, ka mēs dzīvojam tajā savā burbulī, un nespējam paskatīties tā cilvēka acīm. Un tāpēc šī te realitāte, šī te dažādā vide, kurā es nonāku, tas man iemāca paskatīties dažādām acīm uz dažādām situācijām. Un tas ir tāds milzīgs plus, jā, ka es īstenībā eju ar ļoti atvērtu prātu uz darbu, un ļoti, ļoti pieņemoša pret, un tolerējoša pret dažādo. Un kāda ir tā aina, ko tu redzi par Latvijas sieviešu veselības stāvokli? Tev bieži vien ir tādi savi sāpīgie pārdomi mirki, ar kuriem tu dalies arī sociālajos tīklos. Un kas tev patiešām rūp, kur tu gribētu pievērst uzmanību? Nu, lai es tā pavisam godīgi atbildētu uz šo jautājumu, mums vajadzētu raidījuma ētera laiku kādas stundas 6, es domāju. Godīgi, tiešām pasakot, man ir ļoti daudz lietas, kuras es varētu šeit minēt un kuras es gribētu aktualizēt publiski, sākot no tā, cik ļoti man rūp mūsu bērnu veselība. Mūsu jaunu meiteņu veselība. Es iestājos par to, lai būtu veselības mācības skolās. Es iestājos par to, lai būtu izglītot un kompetenti vecāki, kas jau ģimenē mācītu par to, kas ir mūsu ķermenis, kādas ir robežas, kuras drīkst un nedrīkst pārkāpt, kādas attiecības būtu jāveido ar savu ķermeni un pēc tam jau jaunietēm, kādas ir attiecības jāveido ar, nu, pirmās attiecības ar puisi. Beidzot ar to, ka mēs jau no bērnu vecuma iemācam to, cik svarīgi ir veselības profilaks un cik svarīgi ir vispār veselīgs dzīvesveids. Beidzot ar to, ka nu, cik svarīgi ir profilaks arī sievietēm reproduktīvā vecumā un arī pēc tam. Cik svarīgi sievietēm neaizmirst to, ka ja viņi vairs bērniņus nerada, viņi ir svarīgi rūpēties par savu veselību arī menopauzes laikā un pēc menopauzes iestāšanās. Un ka pie ginekologa ir jāiet arī 80 gadu vecumā, kad nav kaut kāds laiks līdz, kuram ir jāiet pie ārsta. Tas man ir ārkārtīgi nozīmīgi. Man ļoti sāp, man ļoti rūp tas, cik daudz sievietes Latvijā ir piedzīvojušas seksuālu vardarbību. Un tas, kāpēc tam viņas
dziedē savu ķermeni un kāpēc tam viņas var sajust labsajūtu un kāpēc tam, kāds veidojas viņa attiecības ar ķermeni un kāpēc tam viņas var radīt bērniņus un veidot attiecības ar vīrieti. Man sāp tas, ka ir ļoti zemā skrīninga aptvere Latvijā. Ir arī neatsaucīgas sievietes un vispār sievietes, kas iet pie ārsta tikai tad, kad jau problēma ir samilzusi un kad ir kaut kādi simptomi. Daudzreiz aizbildinoties ar to, ka es daudz strādāju, man ir jārūpējās par ģimeni un jāpelna naudu, man nav laika ārstam. Bet uz ko es varu atbildēt, ka ja ārsti tev nevarēs izglābt, kāda būs bijusi jēga tam, ka tu esi tik daudz strādājusi. Man rūp tas, ka mēs mazāk domājam par profilaksi, mēs vairāk dzēšam šos te ugunsgrēkus. Un bieži vien es jūtu, ka tā problēma rodas no tā, ka patiešām daudz sievietēm nešķiet tas paši protami, ka nu, tikpat paši protami, cik man šķiet, ka mēs no rīta izmazgājam zobus, tik paši protami man šķiet, ka tomēr ir vajadzīgs aiziet pie ārsta vismaz vienreiz gadā un uztaisīt to čekapu. Tāpēc jā, bet man šķiet, ka šo visu var izsināt rādot savām meitām piemēru par to, ka par veselību ir jārūpējās jau no mazotnes, ka mēs ejam pie ārsta un rādam, protams, ar savu piemēru, ka mums rūp mūsu veselība kā vecākiem un ka mēs parūpējamies par saviem vecākiem, par saviem vecvecākiem un to redz mūsu bērni. Un viņi īstenībā ļoti kopē to, ko viņi redz. Bet kā tev šķiet, tas ir vienkārši informācijas trūkums, vai tā ir arī tāda pavirša attieksme pret sevi, vai tas ir viss kopā? Jo tas vienmēr bijis arī, kad es strādāju pie mām žurnālā Ieva, nu, tie komentāri no speciālistiem par to, cik ļoti zemi ir tie apmeklējums. Kad, nu, faktiski bail no ārsta aptuveni, tu ej tikai tad, kad nu, tu vairs nevar neiet. Jā. Yeah. Es domāju, ka iemesls tam ir daudz iemeslu kopums, sākot no tā, ka tas nav ieaudzināts ģimenē, beidzot ar to, ka patiešām daudz aizbildinās to, ka mums ir laika trūkums. Es domāju, ka tipisks latvietis, lai gan man nepatīk vispārināt, bet es domāju, ka tipiskam latvietim gribas ļoti daudz ko atstāt uz rītdienu. Un tāpēc nu, daudz ko atstājot ir rītdienu. Rītdiena pienāk dažreiz ar jau samilžušām problēmām. Tāpēc man šķiet, ka nu, tur brīžiem ir arī kaut kāda paviršība. Tur ir daudz iemesli, kāpēc cilvēki neiet pie ārsta. Un man arī šķiet, ka es daudz katrā intervijā runāju par profilaksu, visu laiku rakstu. Bet es domāju, ka noteikti tas, ko es runāju, neaiziet pie kaut kādas sabiedrības daļas, uz ko tas attiecās. Varbūt tur ir valodas barjera, vecuma barjera, tie tīkli, mediju tīkli, caur kuriem tas cilvēks tiek uzrunāts. Un tas ir ārkārtīgi plašs jautājums, un jā, varbūt Ievas auditorija ir tā, kas iet pie ārsta, varbūt tās sievietes, kas seko man Instagramā, iet pie ārsta, bet es nespēju ar šiem aicinājumiem nosekt visas auditorijas, uz kurām tas būtu attiecināms. Tavas meitas saņem brīnišķīgu piemēru, viņas redz, kā savu dzīvi veido stipra sieviete, kurai ir izdevies izveidot tādu dzīvi, kādu viņa vēlas. Tas taču ir pat tevi, vai ne? Kas ir tās dzīves gudrības, kuras tu viņā nu, patiešām tā kā no sirds gribētu nodot, ne tikai viņām, bet arī nu, mūsu skatītājām? Kas... Jo no viens puses tu esi stiprā sieviete, bet no otras puses tu... Es nedomāju, ka tu gribi tikai uz to stiprumu aicināt sievietes. Kas ir tā tava atziņa, ko tu gribētu kā vērtību nodot sievietēm? Un arī tātad savām meitām?
Nu, savām meitām es gribu nodot to, ka es viņus ļoti, ļoti mīlu. Es vēlos viņām caur sevi parādīt, cik liela ir mīlestība. Es vēlos, lai viņas jūt un tādā veidā iemācās, ko nozīmē mīlestība. Es esmu arī teikusi, ka es viņas neaudzinu, es viņas mīlu. Un lielākā meita izlasot to kādā intervijā, kad es varbūt esmu izteikusi savu viedokli kādā ikdienišķā situācijā par to, kā viņam būtu jādara, viņš tad pagriežas un saka, tu taču mūs neaudzini, tu mūs mīli. Un tu tā, ok, es jūs mīlu, es dari kā tu esi iecerējis, es tev esmu blakus un es tev mīlu. Un tas ir forši, kad meitas jau ir tik liels, ka viņas var atgādināt tavus vārdus, bet man patiešām, un tas ir nenormāli forši, ka viņi man var atgriezt pie tā, ka jā, ka es tev mīlestībā vienmēr būšu klātesoša, es tev būšu blakus kā mamma, un es vienmēr būšu tev līdzās, un atbalstīšu tevi tavos kāpumos, kritumos, un man šķiet šī te klātesamības, drošības un mīlestības sajūta, tas ir absolūti neatsveramākais, ko mēs varam iedot saviem bērniem, lai viņi tālāk spētu veidot foršas attiecības, lai viņi spētu izveidot brīnišķīgu ģimeni, lai viņi būtu arī darbā forši kolēģi. Tas viss sākās ģimenē, un tas viss nāk no mammas un tēta. Un it kā šķiet, ka tie ir ļoti skaļi vārdi, un it kā šķiet, nu kurš nerunā par mīlestību. Bet ej un mīli. Un cik dažreiz ir grūti to mazos pītnieku savaldīt un mīlēt, jā. Cik dažreiz ir grūti mīlēt bērnu, ja viņš domā citādāk. Vai ne? Jo tas nav vienkārši mīlēt dažreiz pusaudzes. Tas ir diezgan liels izaicinājums. Bet kad tu patiešām tajā kodolā mīli, kad tu patiešām tajā kodolā esi klātesošs savam bērnam un radi viņam drošu vidi, lai viņš var izplosīties, lai viņš var tev izstāstīt, kā viņš jūtās. Arī, ja tev dažreiz gribas kaut ko piekoriģēt, tu vienkārši esi klātesošs un viņu mīli. Tas nemaz nav tik vienkārši. Bet, ja mēs iedonam šo te drošību bērnam, tas ir ļoti, ļoti neatsverami. Un tāpēc tas, ko es varbūt varētu iedot citām mamām, ir patiešām tāda dziļa sapratne par šiem vārdiem. Un tāda sajušana, kā šitas te ierozinē tevī. Jo es varētu dalīties ar vēl viskaut kādām kundrībām, ko es esmu varbūt salasījusies un izdomājusi, bet man šķiet, ka ja mēs nonākam pie tā mūsu kodola, sastopam šo mīlestību un iemācamies, kā tas ir būt klātesošam un radīt šo drošo vidi ģimenē, tas ir viss. Tas ir pamats, kas tālāk veido tā kā tāds zirnekļa tīkls, pārējo mūsu dzīvi. Un tas nav nemaz tik viegli. Man gribas tev pajautāt par šo trešo meitiņu, kādu pienesumu viņa ir devusi tavai mammas lomē, vai ir tāda kaut kāds jauna transformācija tevī? Noteikti, ka Džemma man ir iedevusi jau tagad ļoti daudz, un es domāju, ka iedos vēl. Pirmkārt, viņa ir iedevusi to,
ka es esmu sapratusi, ka mīlestība ir bezgalīga, ka mīlestībai nav vairs nekāda robeža, ka tu... Es nezināju, kad vēl vairāk var kādu mīlēt, bet Džema to man noteikti iemāca. Es domāju, ka, kā jau es teicu, visus gaidību laiks, dzemdības un pēcdzemdību periods man ir iedevis lielāku empātiju pret pasauli, vēl lielāku empātiju. Es domāju, ka Džema man ir arī padarījusi maigāku un ievainojamāku šobrīd, vismaz šajā dzīves posmā. Un es gribu arī pateikt, ka Džema manī iedeva tādu sazemētību par to, ka līdz Džemiņai un viņas gaidību laikam man bija tāda, es tā kā tāds raustījos, meklējot līdzsvaru, meklējot to, kā atrast līdzsvaru ar karjeru, ģimeni, gribas būt labam visur. un Džēmiņa ienāca, un es sapratu savas prioritātes, un sapratu to, ka ģimene ir pirmajā vietā. Sapratu to, ka, ja man ir jāizvēlās no saviem ambicioziem karjeras mērķiem, un to, ko tik es negribu sasniegt, Džemiņas ienākšana tā kā mani tā nomierināja. Es atradu atbildi, ka ģimene man pirmajā vietā. Un tajā mirklī, ka man ir atkal kādas jaunas piecas idejas, ko tik man nevajadzētu sasniegt, es atgriežos pie šīs te sajūtas, kā tas liks justies manai ģimenei, kā tas liks justies manam vīram, maniem bērniem. Un es visu laiku atgriežos pie tā kodoliņa un pie tās savas dzīves lielās prioritātes un tikai ap šo ģimenes dzīvi tad tagad modelēju savus tālākās karjeras un personības plānus. Un tas man šķiet ir liels notikums, jo es līdz Džemai patiešām biju patiešām tirinājos un nesapratu, kā to visu savienot, kā būt līdzsvarā un ļoti daudz sevi izdedzināju. Ļoti, ļoti pazīstam. Man ir izdegšana un es izdegu 4 reizes gadā, ja? Ar savu maksimālismu un ar savu perfekcionismu un ar to, ka gribas apvienot visu. Bet tagad man pilnīgi ir tā kā tāds mākoņi izklīduši un es redzu skaidri, kas ir mana lielā dzīves prioritāte. Man lielā dzīves prioritāte ir šis mans kodols. Un tad pārējais ir ārkārtīgi mainīgi lielumi. Un tad es tālāk domāju, jā, kas ir šie karjeras sasniegumi un kas ir manā karjerā tie mirkļi, kad es izjūtu vislielāko gandarījumu. Un ko es vēl gribētu piepildīt. Bet visu laiku atgriežoties pie tā un turot sevī to, ka kā jutīsies mans kodols, ko manī dara šī te sajūta par to, kā tas ietekmē man ģimenes dzīvi. Un tāpēc es esmu ieguvusi atbildes vēl dažas uz ļoti lieliem un svarīgiem jautājumiem, kuri līdz šim dzīvē man bija izaicinājums, es viņus meklēju. Satiekot Džemu, man viss ir tagad skaidrs. Man tik skaisti. Paldies tev par šo dalīšanos. Aizkustinoši patiesi. Paldies tev. Paldies tev, ko uzaicināju. Tas bija ļoti īpaši. Un es tev teikšu paldies arī ar mūsu atbalstītāju Bioderma jauno super serumu, kas ir iekšā. Es ceru, ka tev patiks. Paldies. Un skatītāji, paldies, ka bijāt kopā ar mums. Tiekamies jau atkal pavisam drīz. Vislab! Atā! Atā!